Sveicināti! Turpinot tematiņu, kas ir saistīts ar intelektuālo īpašumu un ar autortiesībām, mēģināsim saprast galvenās lietas, kas ir saistītas ar intelektuālā īpašuma objektu izmantošanu, veidojot savus darbus, veidojot kaut kādus apskatus, dokumentus, referātus, ko mēs drīkstam darīt un kā mēs drīkstam darīt. Un otra lieta, mēģināsim arī saprast, kādā veidā mēs varam aizsargāt savas autortiesības uz intelektuālā īpašuma objektiem. Tātad galvenie momenti, kurus vajadzētu saprast un apzināties, ir tas, ka radošā darba procesā mēs katrs varam radīt intelektuālā īpašuma objektus, un tajā brīdī mēs kļūstam par autoriem, un mums pieder autortiesības uz šo te mūsu radīto darbu. Autortiesības dot mums privilēģiju izvēlēties to, kā mēs izmantosim šo objektu paši, kā darbs tiks lietots, un arī to, vai mēs atļausim citiem to darīt un uz kādiem nosacījumiem mēs to atļausim darīt. Veidojot savu intelektuālo īpašumu, ļoti daudzos gadījumos, veidojot savus darbus, aprakstus, radošās izpausmēs, mēs izmantojam idejas, kuras mēs redzam apkārtējā pasaulē, un daudzos gadījumos to ir radījuši citi autori. Tātad vajadzētu saprast un apzināties, kas ir jādara, lai mēs, izmantojot citu autoru radītos darbus, nepārkāptu autortiesības. Lai tas nenotiktu, lai to visu darītu korekti, lielākajā daļā gadījumu uz citu autoru darba izmantošanu no autortiesību subjekta, jeb autora, ir jāsaņem atļauja. Visbiežākā forma šai atļaujai ir licences. Kaut gan eksistē arī citi veidi, vienošanās, licences līgumi, bet pastāv praksē arī gadījumi, kad mēs varam izmantot svešus darbus, citu autoru radītos darbus, nemaz neprasot un nesaņemot autora atļauju. Kādas ir tās situācijas, kad veidojot savus darbus, mēs tajā varam iekļaut fragmentus no autoru darbiem, citu autoru darbiem, neprasot autora atļauju un nesaņemot to? Šos te gadījumus reglamentē autortiesību likuma 19. pants, un šī panta nosaukums ir autora darba izmantošana bez autora piekrišanas un atlīdzības. Šajā pantā ir atrunāti ļoti daudzi gadījumi, kuros mēs drīkstam, nesaskaņojot un nesaņemot atļauju no autora, izmantot viņu radītos darbus. Taču mūsu gadījumā mēs vairāk pievērsīsimies tieši tiem, kuri visbiežāk tiek izmantoti radot kaut kādu savu saturu, savus darbus elektroniskajā vidē. Bet, ja paskatāmies uz visiem šiem darbiem, mēs redzam, ka tās galvenie gadījumi, ka tie galvenie gadījumi, kad mēs varam izmantot bez atļaujas, tas ir darbs, tiek izmantots informatīviem mērķiem, izglītības un pētniecības mērķiem, tekstizrācei un datizrācei, personu ar funkcionēšanas ierobežojumiem vajadzībām, un ir arī virkne gadījumu, kad darbi tiek izmantoti kaut kādos publiskos pasākumos, raidorganizācijās, juridiskajos procesos un tā tālāk. Mūsu gadījumā mēs apskatīsim sekojošos. Pirmām kārtām tas būs, kādos gadījumos mēs drīkstam izmantot un ar kādiem nosacījumiem mēs drīkstam izmantot darbu informatīviem mērķiem. Tātad, to reglamentē autortiesību likuma 20. pants, un kā viena no pirmajām lietām, kas šeit ir jāatceras, ir tas, ka obligāti jānorāda izmantotā darba nosaukums un autora vārds. Šādā veidā, izmantojot šādu te atsauci, mēs to varam
reproducēt, publiskot, izziņot uz darbus citātu vai fragmentu veidā. Mēs drīkstam to publicēt, raidīt vai citādi darīt zināmas publiski teiktas runas, aicinājumus, kā arī mēs drīkstam fiksēt, publiskot un publicēt notikumus fotogrāfijas darbos. Jāsaprot, ka izmantošana informatīviem mērķiem neattiecas uz datorprogrammām. Tas ir, ja gribam izmantot datorprogrammas, lai saprastu, kā tās strādā, mums obligāti tomēr būs jāiegādājas šīs te programmas ar licencēm. Otrs gadījums, kas ļoti bieži tiek izmantots, tas ir darbs, tiek izmantots izglītības vai pētniecības mērķiem. Tas ir gan nepastarpinātā mācību procesā, mācību iestādēs vai arī pētniecības mērķiem. Tas ir rakstot referātus, dažādus kursa, bakalaura, maģistra darbus, zinātniskos darbus un tā tālāk. Līdzīgi kā iepriekšējā gadījumā obligāti jānorāda darba nosaukums, avots, no kurienes tas darbs tika ņemts, un autora vārds, kā arī jāievēro šī te likuma 18. panta otrās daļas noteikumus, kas nodefinē to, kādā veidā tas viss notiek. Pie tam to drīkst darīt nekomerciālā nolūkā. Un galvenie veidi varianti, kā mēs izmantojam darbus mācību un pētniecības mērķiem, ir ilustratīviem mērķiem mācību procesā un pētniecības mērķiem. Gan vienā, gan otrā gadījumā tas ir jādara tā, lai tas papildinātu, atbalstītu vai bagātinātu mācību procesu, bet nevairāk. Tātad kāds būtu kopsavilkums par citu autortiesību objektu izmantošanu savos radošajos darbos? Pirmām kārtām, kas attiecināms absolūti uz visiem izmantošanas variantiem, ir obligāta atsaucē uz informācijas avotu. Otrkārt, jānorāda autors. Treškārt, atsauce nepieciešama arī tajos gadījumos, kad darbu izmantojam pārfrāzētā veidā. Tas ir, ja mēs izlasām vairākus dažādu autoru fragmentus un referātā ieliekam to kā kaut kādu savu pārfrāzēto tekstu, šajā gadījumā pie šī teksta, pie šīs rindkopas obligāti jāieliek atsauces uz visiem informācijas avotiem, balstoties uz kuriem mēs esam šo tekstu izveidojuši. Un, ja mēs ņemam tekstus un izmantojam savos darbos, nemainot tos saturiski, tādā gadījumā tos obligāti jānoformē kā citātus. Tas ir, citātam obligāti jābūt ieliktam pēdiņās un, protams, ir jābūt norādītam gan autoram, gan darba nosaukumam, gan arī tam, no kurienes šī informācija tika ņemta. Tātad, ja tiek ievēroti visi iepriekš minētie nosacījumi, šādā gadījumā mēs varam izmantot arī tos darbus, uz kuru izmantošanu mēs neesam saņēmuši īpašas atļaujas.